Savarbībā ar William Hill. Esāt sveicināt, dargais skatītāji un klausītāji. Šis ir podcasts izrāviens un ar jums kā vienmēr kopā. Rihards Mednis un... Atpakaļ no atvaļinājuma Rihards Mednis. Gustavs Mellenbergs. Gustavs Mellenbergs. Kā tev iet? Ļoti labi. Kā tu jūties? Tu esi atsvaidzināts? Es esmu viennozīmīgi atsvaidzināts. Tu esi uzēdis kartupeļus ar īsēm kopā Portugālē? Es esmu uzēdies ar kartupeļiem un ar īsēm kopā, jā. Tu izbaudīji? Jā, tur tik daudz mīklas ir, nereāli daudz. Kā saucās tās garšīgās sporta? Pastel? Nē, bet pasteldenatas. Tos tu arī izbaudīji, jā? Jā, garšīgi viņi. Tiešām, tur daudz kas garšīgs bija. Arī ukraiņu virtuvu pagaršoju tur. Portugālē? Jā, tur mēs pēdējā dienā ukraiņu tur ēstavītē pāēdām, kur cilvēki pirms karas, tur citu pārcēlās kaut kādā, mēs pāris mēnešu pirms izveidoju, jā. Interesanti, ka tu redzi, tur bezmazai Michelin zvaigžņu restorāns Lisabonā, un tad ir ukraiņu ēstavu, kurai ir pusotras tūkstotas piec zvaigžņu, tā kā novērtēju, Google, nu vislabāk novērtēju, tur bija tas tā atbalsts. Bet, jā, garšīgi borščiņi paēdām viss kārtībā. Tur foršs štants bija parunājumi. Garšīgs borščiņš, jā. bet šodienas epizodē ne par mani pārsteigumu pēc. Rihard, mums tu interesē galvenokārt. Viss pārējais ir sekundāri. Mēs runāsim par daudz ko, par spridzinošo Kristapu Porziņģi, vai ne? Jū. 41, maģiskie cipari, tur numeru logā kā slēdzās klāt. Atbildēs jums jautājumu, vai šis ir... Peak Porzingis. Jā, vai Porzingis. Starp citu, mums arī ienāca jautājumu no skatītājiem. Es ieliku īsi pirms mēs ierakstījām, tā ka nebija baigi daudz laika atbildēt, bet atbildēsim uz tiem, kas ir mēģinu apdīvu atcerēties. O, mums pat ir trīs jautājumi. Es viņus uzreiz nosīt, vai KP būs... Bišķiņ tādu pat āķīt lūpā jā, jāvēc. Jā, vai KP būs All-Stars, tas ir pirmais jautājums. Šopā, mopā. Okay. Vai KP būs All-Stars? Mēs viņš vēlāk tam pieķersimies. Tā kā mēs pieķersimies Porziņu. Plus mēs vēl Latvijas gada balls basketbolā pastīsimies, kam tur ir spēlētājs, kam tur ir iedots kas. Arī pastīsimies uz trīs zvaigžņu gada balvām, kas ir no Olimpiskās vienības. Tur ir interesants nominācijas visu kaut kam. Un, es nezinu, es varu sākt ar tīri, lai tā... ievadītu Gustavu labā... Omā? Nezinu, tādā mentālā nostājā stadijā uz šajā podcastā es varu sākt ar interesanto faktu, kurš tev noteikti patiks. Šajā 2022. Gada NBA sezonā Trace Youngs no trīs punktu līnijas met ar sliktāku procentu nekā Russell Westbrooks. Jā. Ko man pateikt? Nu, Russell Westbrooks ir gauts. Nē, tu man iepriecināji. 32%, bet 33% liekas, kad ir traki, bet jā. Nu, jā, teiksim tā, Trace Youngs, lai būtu bišķiņ tāds aizstāvis, varbūt cilvēkam, kurš man nepatīk, jā, kā spēlētājs. Trace Youngs man sarežģītāks un vairāk trīs punktu. Jā, Russellam viņi uzrīzāk ir brīvi, bet viņi precīzāk. Mēs vienā no pagājušajām epizodēm runājām par to, ka Russells Westbrooks met trojkas, brīvās trojkas, tikpat labi precistēt kā Jokiems no Russell, lai to darīja. Jā, jā. Bet nu viņam arī bija mazāk izmestē. Bet nu, šūt ar šūt. Tu man iepriecināji. Būs man arī pa ilgiem laikiem apakaļ sazvērstības stūrītes, kur mēs par boltiem un gautiem nedaudz parunāsim, kas un kā. Tur tāds interesants viens būs stāstiņš, tā kā tas arī, to arī gaidām. Es esmu pateicīgs par šādiem interesantiem faktiem ar Rihardu, kas liek man domāt, ka Amerikā tikko bija pateicības diena. Thanksgiving. Mm-hmm. Un tas kā, cik es Amerikā dzīvojas daļu savas dzīves, pietiekam nopietnu daļu, tad es gribu nosvinēt arī šo notikumu, šo dienu igadējo un parunāt par lietām, par kurām mēs esam pateicīgi šajā NBA sezonā. Jā. Pirmā no tām, kas no manas puses ir tas, ka vidējais NBA līmenis ir fantastiski pacēlies, tas, ka pat ar tādu to zelta gabaliņu sezonas noslēgumā, kas ir Viktors Vembaņāma, ka nav tā, ka pusi līgas ir izdomājis tankot, kā mēs to paredzējām pirms sezonas. Sākot ar visām Jūdzes džēzu un tā tālāk. Es esmu pateicis, ka Lakers nav izlēmuši vēl tankot, ka viņi cenšas
uzvarēt spēles. Šī cenšanās? Jā. Nu, nē, nē, 7-12, tas ir labāk nekā es gaidīju. Jā, ir okay, jā. Ir okay. Jā, tas kad ir cīņas spārs, ir cīņas spārs. Patriks Beverlīs ar Russell Westbrook dara, ko var. Nu, jā, mēs varam skatīties Houston's Rockets, bet es esmu pateicīgs par to, ka viņi izvazāja to pašu tevis iepriekšējie pieminēto Atlantas Hawks, pēc tam, ka viņi runāja riktīgi trešu spēles noslēgumā, un viņi tāpat piecēlās un uzvarēja to spēli. Par to es esmu pateicīgs. Tā kā es esmu priecīgs, ka NBA līmenis šobrīd ir tik ļoti pacēlies, ka nav vieglas spēles nevienā brīdī. Tev Detroit atbrauc un tev pēkšņi kaut kāds Killian Hayes sāk spridzināt ar tu triple-double taisīt. Tā kā NBA līmenis ir tāds, kāds tas iespējams nekad nav bijis vidējais, un par to es esmu pateicīgs. Tas ir mans pirmā lieta, par ko es esmu pateicīgs šajā sezonā. Tā ir pirmā? Tā ir pirmā, ir vairākas. Okay. Otrā lieta, par ko es esmu pateicīgs, ka Porziņas spēlē savu labāko basketbolu šobrīd. Tā mums pārklājās. Jā. Tā pateicības lieta. Jā, un mēs pa Porziņu pieskārsimies noteikti padziļinātāk, jā, bet manī rodas jautājums, vai šis ir peak Porziņas, ja, vai šis ir labākais Porziņas, ko mēs jau kad redzēsim? Grūti pateikt, ir nav tik daudz, 20 spēles, kā, vai 20 spēlēm to var pateikt. Pagājušajā sezonā viņš nospēlēja 17 un viss bija ļoti izcili. Jā, ņemot vērā to, kas ar viņu noticis sākajā, un var argumentēt, ka viņa trešā sezona ir īpaši statistiski, un tu iepriekš minēji ārpus kadra, ka viņa highlight no tās sezonas monstruāli, vienkārši visi tie putback, visi tie bloki, kā viņš krešoja, kā viņš skrēja trafikā iekšā un lec visur tur kājām pa priekšu un kā viņš cīnījās. 22,7 punkti sezonā 6,6 rebound. Jā, tajā viņa spēlē bija caurumi, bet ir īpaši tas rebound cipars, kas vēl joprojām ir aktuāls. Bet tas iespējams bija viss tāds atlētiskākais Porziņas, ko mēs jebkad redzēsim. Bet tas, kā viņš ietekmē spēli, es domāju, ka šobrīd ir labākais, ko mēs jebkad redzēsim. Protams, kad 8 rebound ar 2,17 augums viņam ir, jā. 21, jā. 17 ir Andžējiem. Es jā, varbūt sajāt. Jā. Nu, 6 aizsardzības rebound bišķi pamaz priekš manis. Es gribētu vairāk. Viņš salasa 2 offensive rebounds vidēji spēlē uzbrukuma bumbas. Tas ir ļoti labs cipars, man liekas, jebkura auguma spēlētājiem. Bet 6 aizsardzības bumbas ir kaut kas, kuras noteikti gribētu pielikt. Arī viņa bloka cipari ir bijuši lielāki, bet man liekas, ka tā viņa enerģija, tas, kā viņš kustās, tas, kā viņš ietekmē spēli, aizsardzībā uz izlases spēlēm bija vasarā. Nevienmēr vajag noluķēt metienu, lai ietekmētu metienus. Ja tu vienkārši esi klātesoši, tur groza apakšā, tu izmaini tos metienus. Un pretniekiem ļoti krītās metienu precistāt groza apakšā. Certo, man liekas, ka šis ir labākais Porziņas, ko mēs iespējams redzēsim. Mēs tā kā ļoti ceru, ka viņš vesels paliks līdz sezonas beigām, un tā viss tas, protams, ir numur viens viņa kontekstā, bet jā, man liekas, es esmu pateicīgs par to, kā viņš spēlē šobrīd. Par ko tu esi pateicīgs? Es arī esmu pateicīgs par to, bet man liels komentārs par Porziņu, es nevaru nepateikt. Manuprāt, viņš nav labākais, ko mēs varētu redzēt, jo mēs skatāmies New York's All-Star tās sezonas. Viņš meta gan arī 18,5 metienas spēlē. Viņš tagad met 15, tad 3 metieni. Vēl ir vieta, viņš varētu vēl vairāk mest no spēles. Tas pierādījās arī 41 punktu spēlē. Jā. Viņš bija viens no retajiem, kurš to statline tur bija sasniedzis. Tur tik true shooting percentage un tik field goals ar tik blokiem bija tikai diviem spēlētājiem sanācis. Un tie bija abi divi vienā naktī. Tas bija viņš un Kevins Durants, laikam, kā tā sanāca. Yeah. Bet, nu, zin kā, New Yorkā viņi tajā pirmajā sezonā neviens neņēma pa nopietni. Otrajā sezonā viņi jau sāka nedaudz nopietnāk, bet viņiem tās attīstības, tas solis pārlicis pār tā, kā komandas gaidīja, ka viņu neatbloķēja. Viņš skrēja no trojkām iekšā. Viņš tur visu, ko, tāds sevi, viņš darīja visu, ko grib. Tagad jau
var teikt, ko grib pa Kristapu, bet viņam jau gatavojās. Arī viss uzbrukums, viss nē, bet liela daļa uzbrukumu pēdējās komandās ir gājusi ar viņu, izņemot Mavericks. Jā, un kaut kas ir sakāms par to, ka viņam vidēji karjerā ir 19 punktu vidēji spēlē, pat ar visu to 14 punktu rukiju sezonu, viņš praktiski pēc tam, pēc otrās sezonas, viņš visā sezonā ir metis vairāk kā 20 punktu vidēji spēlē, un tas ir fenomenāli. Tas ir fenomenāli, tas ir cilvēks, uz kuru ir jāplāno savu spēli arī pēc 41 punktu spēles. Viņš interjā minēja, ka pārsvarā visas komandas liek īsākus aizsargus uz viņu. Jā. Pret ko viņš atzina, viņš jūtās nekomfortabli un tādā Minnesota spēlē, kur divi garie torņi ir, tur viņš tā kā jūtās kā zivs ūdenī. Tieši tā, viņš arī tiem maziem šogad reāli sācis mest pāri. Bet pateicīgs es esmu par... kā lai to pareizi noformulē. Tā, teiksim tā. Par to, cik smaga sezona ir Mavericks, es pateicīgs. Jo spicy. Nerunājot par to, kad jau aizmainot Porziņu, cik tur sāļi visi beigās palika, kā Kristaps tika izmantots Maverikos, un kad viņš bija problēma. Jā. Viņi izdarīja vēl vienu stūpu gainu un aizmainīja savu vēl vienu vajadzīgo ball handleri, Brunsonu uz Ņujorku. Pa lielam Mavericks paši sevi izraka bedri. Jau, un tas treideksnis kaut kāds komanda, kas ir Knicks, Wizards un Knicks Wizards un Mavs ar visām tām maiņām. Beigās izskatās, kad Mavs būs zaudētā, jo viņiem ir jāparaksta Kemba Walkers. Tā kā es esmu priecīgs par es esmu pateicīgs par to, kad Kristaps ir aizmainīts uz komandu, kur man liekas viņš patīk. Viņš saka, viņš mīl savu komandu. Tur divreiz nolamājās, ko Washingtons PR komanda nesaprata, kādā valodiņā tas notika, tur aplaistot Kristapu, bet es esmu pateicīgs, ka viņš ir komandā, kurā viņiem patīk spēlēt viennozīmīgi. Un jā, kaut kā tā. Tas ir kaut ko vērts, jā. Nu, 11-10 viņiem šobrīd labāk bilans nekā Dallas Mavericks, kas ir iepriecinoši. Dallas ir ļoti smagi. Kaut gan šodien viņi uzvarēja, dēļ Karija nosteigātā uzvarēja Warriors. Jā. Starp citu, kā tu jūties par to, ka viņi svilptos nosteigātas un nestās bumbas tagad? Nu, tur ir atsevišķi, mēs varam epizodu uztaisīt to, kā tas notika, kad Iversonam to sāka. Atceries, kad sāka darīt, ka viņam vienkārši visas pēc kārtas. Un tad tur nebija tā, es nezinu, tā, vai to nosauku paritāti vai kā, bet tas nebija tāds visā līgā visiem, tad tas nesās bumbas pa lielam bija. Un tagad arī tas ir... Bet tas kad, ir tas, un es minēšu šo iepriekš, man tas tā besī, tā kā, kad tu nosilp vienu no 20 viņiem, un kā tu tieši izlēmi, kuru no tiem 20 tu svilps? Viņi jau būtu ceturtdaļas pēdējās 4 minūtēs būtu, un tas reāli iebērš. Tas ir pirmajā ceturtdaļā plēnā, kam interesē, vai ne? Tiens var apskatīties, tā kā LeBron James pirmos gadus, es atceros, un viņš bija bēdīgs slavens nostaigātājs, ir īpaši savā karjeras sākumā. Nu, vēl jau projām. Un ir īpaši, kad bija FIBA spēles, olimpisko spēles, un tad tur es paskatījos to spēli pret Spāniju, viņi tur visi beņas tur skrien apkārt, tur saķēruši galas, ka viņi skatās, kā tie amerikāņi nostaigā, bet es domāju, nu kā, nu labi, nav vērts tā kā milzīgā tā nogrieznī tagad aiziet par tiesnešiem, tur atkal runāt, ka, ko man patīk darīt šeit, bet... Bet tev patika LeBron komentārs, pirms kurš tas bija... kurš tas bija gads, tu liet iegulējuši, 2018. gads. Kad Mavericks nodraftēja Luka Dončiču un tad tur Trey Young samainīja par Luka Dončiču, blablabla, Mavericks iegū un LeBrons paskatījās uz to draftu un tāds, ka jā, Luka būs tā kā viens no labākajiem spēlētājiem līgā, bet viņam rekords būs uzrīzāk 4-0 pret Jāni. Ar šo te es referoju to, ka LeBrons slēg melo, bet jā. Un es gribēju pateikt to, ka Jānis ir Dončiču papucīts, ja viņiem 4-0 savstarpējās spēlēs ir. Ah, jā. Jānis vienkārši tā ieloko viņu. Nu, viņš ir pārāk milzīgs. Jānis šogad cenšas reāli aizsardzīt. Es zinu, ka šis ir off-topic, bet par to, ka... Tad es vēl vienu lietu pateicīgs par to, kā labi spēlētāji, gan kas ir uzbrukumā, ka viņi arī turpina maukti, kad aizsardzībā tiešām spēlē. Un tur
nu, viņš ir tik iespaidīgs, ja Jānis tā kā koncentrējās uz tevi, es nezinu, kā tu viņam īsti var tik garām, un arī Dončiča visām savām, protams, viņš ir procents, ka viņš tiek garām un tā, bet tāpat kā viņš mauns, bet tas neko nav īsti devis, redzi, tur plus... Mēs šitā varētu vēl ieslīgt, tur kāds problēmas ir Dallas Mavericks. tu paturpini savu domu, tad man vēl pāris komentāri par Dallas. Nu, es nezinu, nu, tur tā, es kaut ko arī pierakstījis vispār biju. Vai, jā, nu nav, Lukam nav īsti palīdzības tajā ball handlingā, tur vienīgais, kas ir laikam Dinvidijas plus mīnus, protams, tajā crossfarē, jeb daļ tā arī Dāvis nedaudz pazaudējis, gan spēles garšu, kaut gan tur divas trojkas šonakt, un tā, bet nu, minūtes nekādas. Nezinu, kurš ir īsti centrs Maverikiem, vai tas ir... Vai tas ir Dwight Powells vai Joels vai Christians Woods. Kur ir Joels Magie, tā kā viens labākajiem aģenta darbiem, tur cik viņam 3 gadi 20 ļēm iedeva. Jā. Un ko Kemba tieši darīs tur? Kemba ir, man liekas, diezgan izmazgāts. Viņš pēdējos gadus mums izskatās pēc tā, piecīšu, ko tu aizmirsi kabatā, ka tu ieliki mammu vai tavu mammu ieliki vai tu veļas mašīnā un tu izvelc ārā. Ķip, tas ir joprojām piecīts, bet nu... Nē, Kemba noteikti neaizvietos to, ko Jalens Brunsons iedeva. Tā komanda, viņa ir tīpaši tagad paklausoties to Haralu Bobu, to Bubble Garris, Džek, kurš bija pie Bill Simmons. Un, viņš bija Dallas Mavericks organizācijā un viņš minēja, viņš interesanti faktu par Porzīnu, pateica, ka principā no pirmās dienas, kad Kristaps ieradās, tā komanda jau tā kā saprat, ka jāsāk damage control un kaut kas jāsāk ziedot, kaut kas jāsāk ziedot priekš Kristapa klātbūtnes, ka tā komanda nav. Nav tāda, kā viņi bija cerējuši. Vai? Jā. No pirmās dienas viņš minēja, ka tā jau tā kā, tas bija tas zilons istabā burtiskā bezmazai nozīmē. Jā. Un ka tas nebūtu bijis rezultāts par spīti tam, cik labi Kristaps spēlē šobrīd. Viņi to bišķiņ arī tajā epizodē tur apsprieda, bet ko es ar to gribu teikt, kā Dallas ir tik bijusi līdz šim tik uz analītiku būvēta komanda, es tīpaši arī visas iepriekšējās sezonas, es viņiem neparedzēju tik lielas veiksmes, kā viņiem bija, jo viņiem te uzvārdi tajā ģērtvē nav tik lieli. Mm-hmm. Nu, ja tu man saki, kurš ir šobrīd otrais, trešais, ceturtais labākais Dallas spēlētājs, nu tad man ir tur jādomās tur kaut kādiem Dorianiem, Finijiem, Smitiem, tīmiem Hardavejiem, Reģijiem, Bullockiem, Teo Pinsoniem. Nu jā, jā, tur Džekam vairāk podcast highlight nekā punkti NBA. Un līdz ar to tā komanda, viņa ir tik ļoti uzbūvēta uz Lukas pleciem, ka tur visi pārējie ir vienkārši aizpilti, tā kā fantasy stilā aizpilti, kaut kāds statistikas ailītes, kaut kāda viena ļoti sīka specialitāte, kaut kāda stūra trojka, tur var ir iemest neko citamāk izdarīt. Nu, viņi visi tur pat cipariem izveidot komandu, ir tāda manībāla interesanta filma. Ļoti interesanta, tas ir beisbola, kad beisbola ievēlē. Jā, un uz tādiem principiem uzbūvēt NBA komandu, un viņi strādā labi tikai, kad ir tā perfektā vētra, kad visi tā kā perfekti noformējās un saplūst, un tāpēc viņi var tā kā pateikt, ai, mums Kristap nevajag, viņš tur neaizpiltos cipars, ai, Jalens Brunsons, viņš būs par dārgu, jo viņš saņems tik un tik, mums viņi nevajag, un tad viņi tādā veidā aizpild, bet nu, vai šāda komanda var vinēt NBA titulu, mēs vēl neesam redzējuši, man liekas. Bet, nu, Luka Dončič iespaidīgi cipari. Jā. Un tas arī viss. Un tas ir mans vienīgais komentārs, ka vienkārši laikam viņiem varbūt tomēr jāpaņem kaut kāda labspus no citām frančīzēm, ka varbūt tomēr jābruņojās ar spēcīgām personībām, spēcīgiem spēlētājiem, un tad jādomā par cipariem analītiku. Un tam jābūt kaut kādam mikslim noteikti, bet... Bet, nu jā, Luka viens pats to neizdarīs. Galējo trauksmes signālu, man liekas, pogu nevajag vēl spiest. Mm. Daļa no tā visa ir tas, ka viņi tieši, kā viņš sauc globālajās spēlēs, ne, bet kas ir nationwide, nu, tā kā, kurs visai valstī rāda, kurās TNT un ESPN-os, viņi tās daudzas ir zaudējušas. Bet tas sastāvs un viss tas kopējais, ka tur Kemba Walkers tagad tiek sezonas nu, tur trešdaļā. Mm. Nu, nav tādas labas iezīmes, kas ar viņu. Es domāju, ka viņi tiks playoffos. Interesanti, vai viņi tiks playoffos ar augstāku sīvu. Varēja Mike James paņemt.
Nu, viņi varēja. Viņi tad... nu, ja būtu tādi divi Lukas vienkārši. Jā. viens Eiropas Luka Dončiš, viens NBA Luka Dončiš. Jā, bet ja mēs skatāmies Kemba Walkeru, viņš tur vēl Charlotte's laikās, viņš tāds arī bija īstenībā. Nu, tur ritīgs balvērš. Jā, bet tad viņš izdomāja, ka viņam nevajag rehabilitēt savu celi. Jā, viņš pazaudēja savu NBA karjeru pāris gadu laikā. Kur viņš Detroitā, kur viņš bija. Bet jā, nu dodamies tālāk, iesprosim kaut ko nedaudz no latviskā. Aiziet. Tātad ir nosaukti Latvijas gada spēlētāji basketbolā. Tātad spēlētājā ir Kitija Laksa, kas ir tur diezgan okay. Es nezinu, vienīgai, kas varēja izrādīt kaut kādu, man liekas, ir Steinbergu. Viņai arī kaut kāda titula bija. Jā. Neesi tik kompetents sieviešu basketbolā, jums kāda ideja jūs noteikti sakat, bet viņa noteikti spilgtākais vārds, kas ir bija pēdējos gados arī bijis. Dāms tagad laikam Eiropas čempionu kvalificējās, jā. Un kas ir ļoti patīkami, jā, Izraela vinēja diezgan sīvā spēlē, bet vinēja un 3-0 pabeidza savu grupu stēžu, tad tur skatīsimies, kādas tur būs tās izlauzes un viss pārējais, bet super, dāmas Eiropā, mēs pasaules, mēs jā. Nebūt vīriešu pasaules. Tu gribi teikt, ka mums nav iespēja tikt sastāv. Sievieši? Vīrieši. Mēs varētu padiskutēt īstenībā nākamajā epizodē par to, kāds mums liekas būs 12-nieks uz pasaules kausa. Tas varētu būt mēs varam, jā, ja cilvēkiem interesē un jūs dzirdēt. Šodien svaigi tā no galviņas es nebūšu gatavs, bet mēs esam runājuši par visu laiku labāko Latvijas izlases, bet mums tagad jāparunā par pasaules kausa. Jā, viennozīmīgi, kad nāks tuvāk, tad mums jau būs jāpārk biļets, vai negūs tam. William Hills nopirks mums biļets. No jā, no. Mēs būsim korespondenti. Jā, bet nu, tu gribēji izteikt kaut kādas viedokļas par gada balvu laureātiem? Gada spēlētājs Rihards Lomašs. Nu, te arī kaut kas saucīklos nedaudz kā tur. Jānis Tīma, tu gribi teikt, ka nav? Jā, Jānis Tīma. Noklausījies podcastu? Jā. Savs, jā. Es nezinu, tā kā viss respekts Jānim, bet nu, var redzēt, kad ir intervijas sniedz un kad tu esi pateicis, mēs nerunāsim par šo. Mm. Es esmu pietiekami daudz intervijās piedalījies aiz kameras un kameras priekšā, lai zinātu, kā ir, kad pasak to vadlīnijas, kā tas tiks. Vai, tā kā, tas nav baigais tur uzbrauciens, es mums tā necenšos, bet... Vai, piemēram, ja Jānis būtu nācis pie mums un tās pašas pateicis, ka viņš negrib runāt. Visdrīzāk, tas būtu teicis jā un ņēmis to interviju, bet... Mēs noteikti negribam VF podcasta vadītājs vainot šajā ziņā. Nē. Un, ka tā ziņa arī... Es saprotu, ka tā ir interviju realitāte, un ir tīpaši Jānis, kurš nav bijis medijos ļoti ilgi, un tā ir tāda pirmā veida intervija viņam atpakaļ pa lielam. Skaidra ir situācija, vienkārši nu, tad, tā kā intervija likās mazliet lieka un nu, tā kā, jebkurš cits varēja pateikt visas tās pašas lietas. Janka, man liekas, baigi Latvijas basketbolā nesako līdz tur, nu jā, protams, ir viegli runāt, tā arī īstenībā nevis viegli runāt, bet tā ir taisnība, ka viņš sačukarās ar jauniešu basketbols un tā, bet... Nu, nav tā, kā Jānis saka, piesaist no 1 500, no 2 200, no 3 100 tūkstoši un rekrutēju basketbola komandu. Tā nenotiek, un tā nenotiek Latvijā. Un, es domāju, ka to pateiks, ja kurš ir gājis, kurreiz prasīt naudu savam, lai tu pārdotu kaut ko, kas to naudu neatnesīs tam cilvēkam. Zikai, Jānis ir padzīvojis Amerikā, bišķi, viņš ir pieredz, ka lieta tur tā kustās patiešām, un ka tu vienkārši tu nedēļas laikā kustās. Nokārto to, ko tev vajag pa lielam. Tu vienkārši pietiekam daudz cilvēkiem jārunā. Nu, skaidrs, ka šajos platungrādos tā nenotiek. Un man jau, es daudzām lietām varbūt arī piekrītu tam, ko viņš teica, tā intervija bija okay, mēs vienkārši laikam gaidījām kaut ko citu no tās intervijas. Nē, nu, protams. Un man prieks par Jāni, tādēļ, ka viņš izskatījās izcili izlases spēlēs. Viņš izskatījās labā formā. Vienīgais tas, ka viņš driblēt īsti nemāk, un es īsti nesaprotu, kāpēc. Vai tas ir kaut kāds spēles ritms, vai tas ir kaut kāds tas, ka viņš ir Amerikā spēlējis un viņš Eiropā Amerikā, viņš citādāk. Viņš Amerikā, tur neko tajās arī tajā drivlīgā. Nu, jā, nu, bet es šobās, ka viņš tajā Miami Pro līgā driblēja tur vairāk, jo tur jau Džeki nereāli. Viņš ir šūters tur. Tur nereāli kājās sēž, tur tu vispār bumbu pie zemes nedrīkst pielikt, ja tu nemāki jāspēlēt. Tā kā bišķiņ pārsteigts par to, ka Džeks savos
briedumu gados, kā trešais aptuveni nosacīt numurs, viņš metiens viņam ļoti labi ir uztrenās tagad, bet kā to bumbu pie zemes nemāk pielikt, un īsti līdz ar to viņš nevar to savu atlētismu izmantot līdz galam. Tas, man liekas, bišķi sačakar, tas amerika Amerikas, tas, ka tu nopietni basīti nespēlē, tas bišķi viņš sačakar. Nu, norakstīsim uz to, ka viņš bija, no, nebija ritmā, tieksim tā. Jā, visdrīzāk, jā. Jā. Jā, bet viņam iespējams drīz kaut kādu klubu, kaut kāds atrīst tur līgu vai kas tur izteicis cerams, ir, nu, cerams, kaut kad vajadzētu atgriezties. Ja ceram, ceram uz to, ka Jānis kaut kur pabeigs sezonu. Jā. Jā. Bet jā. Runājot, tiksim, par to, kurš ir gadu basketbols, nu, nu es zinu, kā būtu dot Kristapam katru gadu, un tas jau arī zinu, kā Bet es piemēram, es tajā, kad dod Kristapam, jo viņš ir labākais basketbols. Jo es arī automātiski gribu dot Kristapam, jo viņš ir vienkārši tāpēc, ka viņš ir labākais. Un viņš tur ir nav īsti, atrāviena labākais nu, basketbols. Tur nav īsti par ko debatēt šajā ziņā. Bet, mēs dēļ viņi tikām uz pasaules čempionātu. Jā, bet tā savā ziņā arī bišķi dēļ Lomaša. Nu, tā, ja Lomaša nebūtu, tad tā izlase nebūtu bijusi tik labi. Ne, bet, protams, kad Kristaps arī. Nebija līdz ar to. Sakot, ka Kristaps ir labākais basketbols Latvijā, es nenopeļu tā kā Richard Lomaša, bet tur arī var pret argumentus bet, nu, par Richard. Neviens neiet apkārt un nesaka, ka Richard Lomaša ir labākais basketbols Latvijā šobrīd nu, tajā, no Latvijas. Tā kā, nu, tas... Ja būtu jaustais spēka ranks, viņš būtu top 3? Jā, nu, viennozīmīgi. Nu jā, nu jā, viņš būtu apkārt. Priekš manis, nu zin kā, es bišķiņ gribu tikā paraustīt aiz ūsām kādu, bet es priekš manis viņš labāks nekā Dāvis Bertāns, bet... no. bet, nē, es godīgs, ka man ir, es droši vien tiešām gribēju paraustīt kādu aiz ūsām, nu, zin kā, Dāvis tomēr ir Dāvis, un viņš ir izcils, bet priekš manis top 3 Rihards ir, jā. Līdz ar to, man liekas, ka vienkārši, lai kaut kā atsvaidzinātu to un iedot viņam paldies par to, kādu raksturu viņš ir iedevis izlasējis piekrīt. Nu, mums šis ir tas, kad ir iedots paldies palielam, manuprāt. Kaut gan pelnīts arī. Ja iedots paldies, es esmu par siliņšu. Es esmu milzīgs siliņšu. Viņa fans, es vienkārši saku, ka būsim godīgi. Kaut kas citrīs siliņš vai kaut kas rakstīja, ka viņš ir par, kad Zlatāns 11 gadus pēc kārtas Zviedrijas labākais sportists. Es kaut ko tā ļoti tādu pašu piekrītu, kad Tā kā, ja ne, tur trīs zvaigžņu balvāko loks organizēt, vismaz basketbols labākais viņam vajadzētu būt. Nu, tur, jā, nu tas kā, ir... Bet no otras puses, tā kā, mēs runājam par to, vai Kristaps šobrīd ir savā virsotnē, un tas ir varbūt mans subjektīvais viedoklis, bet nu, kas tad viņam vēl ir jāizdara, lai viņš atkal tagad būtu labākais? Jā, jā, jā. Ja viņš šobrīd tad nav... Tad viņš nav vesels, tad viņš nav pieejams, tad viņam nav laba sistēma, ķipa. Nu, tad visais laikā vēl pretorgumā. Jā, es nezinu. Bet tagad dosimies nelielā pauzītē, un tad jau nāksim apakaļ un stāstīsim, kas Latvijā vēl būs jauns vārdā basketbola māja. Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Mēs esam atpakaļ. Latvijā būs basketbola māja. Tu vari man izstāstīt, kas tas būs? Basketbola māja, jā. Trīs transformējami basketbola laukumi. Tribīnes līdz 3000 skatītājiem. Vieglatlētikas un smagatlētikas sektori. Pieguloša sporta infrastruktūra. Tad izglītības zinātnes ministrija ir apstiprinājusi basketbola mājas izbūvē nepieciešamos papildu līdzekļu piešķiršanu. Tā kā... Forši, būs viņi tur aiz DSN kaut kur, tur laikam tas tā vietiņa ir, un 3000 skatītāja zāle, es nezinu, cik ir olimpiskajā, cik ir DSN, cik ietilpst. DSN, nu DSN, tūkstots. Mēs skatāmies tos LBL arhīvus, un kāda medzmaiz bija DSN spēles, tā atmosfēra, cik tur pārbāsts viss tās stāvietas, un tas viss tur bija Baronas laikos, bet vienkārši tur... Vai tādam VF-am vajadzētu kaut kādā DSN spēlēt? Nu, es redz, godīgs, tagad iespēja būs basketbola mājā, jo, manuprāt, tagad jau VF-s, manuprāt, ir spēris kaut kādu soli, vismaz tur, kad, nu... kad nāk lielās komandas pretī, tur cik tur pāris tūkstoši biļetes var izpārdot. Jā. Tā viņa regulārās sezonas spēles spēlē olimpiskajā, protams, tas ir izdevīgāk. Jā. Tad redzēsim, 3000 skatītāju vietas vajadzētu ideālajā variantā kaut kādas Latvijas basketbola līgas spēlēm kaut kādā brīdī aizpildīties, ja tu esi pietiekami aktīvs klubs. Nu, tā kā, un labs. Nu, bet vispār mēs tikai pa gadu spēlētāju
un spēlētāju. Mm. Bet arī gada treneris Luka Bankī, manuprāt. Ah, jā. Pelnīt. Jā. Basketbola treneris tur noteikti ir varēja vēl kādu pievilkt, bet nu, Bankī noteikti šo te paņem mierīgi uz sevi. Mēs esam dzirdējuši ne tikai pozitīvas atsauksmes par Luka Bankī, bet nevar neko... Tu nevari argumentēt, ka viņš ir pozitīvu pienesumu sniedzis izlasē. Tu nevari argumentēt, ka viņš nebūtu. Jā. Tomēr mēs esam pirmā vieta grupā, un tas raksturs tā maniera, kādā mēs spēlējam, un tas tā nebija iepriekš. Pat aizjot uz to Lielbritānijas spēli, un skatos, un tur, kad nav tāds porziņas laukumā, ka nav bērta dāvis, un ka tur, bet tā komanda kustās, un tur tiešām kaut Zoriks tur uznāk ar pārliecību spēlē labu un sliktu rezultātu mijiedarbībā, un Čavars kā spēlē, ietekmē spēli. Un tā komanda, viņa tāda rakstura ir viņa pārliecība, un man liekas, ka Luka Banki ir liela daļa no tā, tas ir kādu viņš svēgu sevi nesas, nebaidu viņš to mentalitāti, man liekas, ienes bišiņi mūs izlasē. Jā, vienā, man liekas, ka Turcijas spēlēs viņu pavēroja, un kā viņš kustās, un kā viņš runā ar tiesnešiem, un viņš, tā kā viņš iedod tādu svāģeru bišiņu tajai komandai, un man liekas, ka beigas smieklīgi bija redzēt, ka viens tas pats Jānis Tīma mūs bieži apspriestais, ka viņš tā kā atnāk, viņš ir otro spēli vispār pīzlas, un viņš jau tur tā kā līders, viņš tur komunicē ar Bankī, un tur viens no otra barojās. Un, nu, tur tā, man liekas, ka viņš ir kaut kādu komunikācijas veidu iedevis tiem čaļiem, kas nav iespējams ar Latvijas treneru. Jo mēs, latvieši, esam galvenokārt introverti, un mums ir tendence apvainoties uz lietām, un Bankījumiem tāds atcerēties, fuck you mentalitāte. Atcerēties, kas piedzērās 18 izlasē, jā, tur latvieši treneriem ir tāda lieta. Jā. Jā, bet man neliels vēl īstumā, nē, mēs tagad mēs miksmečosim, mums būs vēl nedaudz tur pa Latviju tālāk par trīzvaigžņu balvu, bet tagad es varbūt varam nedaudz pieskarties Sacramento. Kāpēc Sacramento? Es izstāstīšu... Ļoti polarizējošs temats. Kāpēc Sacramento Kings šogad būs beidzot izslēgšanas spēlēs? Tad, ja mēs skatāmies, cik 16 vai 17 gadu vecā vēsturē, pēdējā reize, kad Sacktowns bija izslēgšanas spēlēs. Šobrīd Ziemeļamerikā garākā sērija bez izslēgšanas spēlēm. Viņiem, viņu kors bija Mike Bibis, Pežu Stojakovičs, Dags Kristīs, Rons Artests. Jā. Jā. Es atceros to NBA live komandu. Vai ne? Bija, nu, Chris Webbers tur nebija vēl. Tur bija, jā. Un tur bija, vai tas bija tur sanāk, bija vēl kaut kāds ukraiņu spēlētājs. Tur daudz bija. Jā. Jā. Kā sākās šis viss? 17. gadā ar 5. piku tika nodraftēts De'Aaronis Fox, kas iedeva ļoti labu sedi koru komandai, kā saspēles vadītāji pēc 3 gadiem. 2020. gadā, kad komanda pat nebija tīkusi vēl playoffos, 20. gadā tika nodraftēts ar 12. Numuru Haliburtons, kas ir tās pašas pozīcijas spēlētājs, point guards, tikai atbilstošāks auguma parametriem kā Fox īstenībā. Nu, mūsdienu basketbolam atbilstošāks. Jā, nu tomēr noriskēja, nodraftēja, bet ļāva attīstīties, parādīja uzzinu vērtību, parādīja, un tur jau starp sezonās bija runa, kad Fox mainīs, Haliburton atstās kā kora, bet šeit, kur reku, lielā maiņa notika. Haliburtons, Hills un Thompsons pret Saboni, Holiday un draft izvēle. Jā. Tagad mēs redzam, kas notiek, kad ir Fox un Sabonis. Ir vēl maiņi, kā piemēram, tu dabū un Herter, kurš ir sarkanais šūteris, sauc viņu kā grib, ļoti labs metējs un ļoti labs lomas spēlētājs, kurš iemes 20 plus punkts arī un 11 plus vidēji. Paņemt komandā Malīku Manku, kurš ir Fox koledžas biedrs. Šogad nodraftē numuru, 4. Numuru Keegan Murray, kurš ir kaut kāds 6-7, cik viņš ir šūters ar kārtīgu aizsardzību.
tad labu koru izveidoju. Nu, protams, tad arī beigās šogad arī, kad Mike Browns tika nolīgts bijušais Warriors treneris. Bijušais Cleveland treneris. Jā. Treneris, kurš ir it kā uz aizsardzību tendēts, bet šogad viņiem ir viena no sliktākajām aizsardzījām, bet viens no labākajiem uzbrukumiem. Viņi joprojām strādā, var redzēt arī, jūs skatījušies Sacramento Kings spēles. Interesants teikums, ko es nebiju gaidījis, ka es teikšu, bet jūs skatījušies Sacramento Kings spēles, beidzot pēc 17 gadiem mēs to varam teikt. Jā. Tad var redzēt, ka Mike Browns burtis ņem aiz rokas kaut kādu Keegan Murray vai ko, vai Fox un Jā. Rāda, kur viņam jābūt, kur viņam jārotē ir, ja viņi zonu spēlē, kur ir jābūt, ka sabonim nav jāsat, tur jānāk augšā. Tā kā tā ir tāda paliela, tāda neliela tu trepīt, kā viņi nonākuši līdz šim, un viņi ir... Viņiem ieroči ir ārā, viņi šauj, viņiem ir viens labākajiem uzbrukumiem, viena no sliktākajām aizsardzībām, bet viņi visdrīzāk beidzot šogad būs izslēgšanas spēlēs, un es diezgan nebaidos to teikt, viņiem gan, nu, protams, tur rekords tagad pēdējās tur spēles ir zaudāts, bet tas nekas, viņi joprojām ir 6. Vietā. Spēlē stabili, Sabonis arī ir monstrs, Fox ir monstrs, tur daudz monstrs. Tas ir īpatnē, ka Sabonis vidēja 17 punkti, to viņi paskatīšos 11 rebound un 6,5 asisti, bet kāds viņš Eirobasketā izskatās, nu, tā, tas tik īpatnē, ka viņš tomēr arī ir uzaudzis ar amerikāņu basīti, un tas Eiropas basīts viņam ir tomēr baigi svešā lieta. Tas ir cits, tas ir pavisam cits basketbols, to vispār nevar salīdzināt, un tādā brīvi plūstošā motion kustības tā kā stila basketbola tieši uzbrukuma izpratnē, nu, viņš jūtās kā zivs ūdenī, un viņam tās piespēļu un laukuma redzēšanas iespējas ir visam citā līmenī un Eiropā, nu, tas ir daudz kategoriskāks, struktūrētāks basketbols, ja tu tur neizpildīsi perfektu kombināciju, ko treneris tur uzzīmē, tad tur nekas nebūs, tad tev būs pašam tur jārada kaut kādas iespējas. Un, Luka tika pateica, kur vieglāk spēlēt. Jā, tieši tā, un tas arī uz domas attiecās tieši tādā pašā veidā, kas ir vienkārši tāds interesants skatu punkts tādā izpratnē, un es domāju, ka daudziem, kas skatās, arī rodās tas pats jautājums. Ne vēl domas ESPN rankingā pirms sezonas bija, ja nemalos, ap 30. Vietu kaut kādā. Jā. Un Kristaps bija ap 70. Viņš bija tā kā daudz reizes zemāk Kristaps bija nekā domas. Pilgiem gadiem mēs visdrīzāk sagaidīsim kāpumu. Jā, nu, vajadzētu būt, cerēsim. Bet, nu, Kings tagad trīs, viņi bija sešas uzvarējuši pēc kārtas, tagad trīs zaudējumi pēc kārtas. Nu, zinot, cik tas sablīvēti ir tā rietuma konferences un vispār līga šogad, ka tu nav dienas, ka tu var tā kā atnākt tāda ar vienu kāju uzvarēt kaut kādu Detroit, piemēram, vai Houston. Tad, nu, tagad viņiem nākamais 5 plus spēļu nogriezes, principā var uztaisīt vai sabrucināt šo sezonu. Nākamā spēle pret Pacers, kuri spēlē labi, un jā, tas pats ir... Tyrese Haliburtons un Miles Turners, izcils duets starp citu. Clippers, kur nezin, vai kādreiz spēlēs vispār visas trīs zvaigznes kopā. Zin, kā, diez vai, bet tā pašā laikā tā ir spēle, kas ir jāuzver, un ja viņi pagrūš tādu spēli, tad viņi ir baigā jau bedrē iekšā. Nu, Čikāga. Nu, nav vieglas. Pacers, Clippers, Bulls, Bucks un Cavaliers, tās ir 5 pavisam dažādas komandas, un Kings pa lielam mēs redzēsim, no kā viņi ir īsti veidoti. Ap 10. Decembri mēs īsti jau varēsim tā kā kaut ko konkrētāk pateikt par šo komandu, jo šis nākamais spēļu nogriezis būs tāds liels tests, ir tīpaši pēc tā, ka viņi tagad zaudējuši 3 pēc kārtas. Es paņēmu New York klāt 6 komandas 11. Decembrī, un es teiktu, ka tajā roadtripā vajadzētu būt viņiem 3-3. Jā. Nu, tu, bet realitāte ir pat, ka varbūt 2-4, un tad jau ir negatīvs. Nu, jā, ja viņi, piemēram, iznāks ar pozitīvu bilanci no šitā roadtrip, tad es tiešām ticēšu, ka viņi būs play-off komanda, bet ja viņi iznāks ar negatīvu, tad es vēl joprojām neko neredzu vairāk pa play-inu priekš viņiem. Tomēr, ja mēs paskatāmies standingus, Mavericks vēl tur ap tiem 50% turās, un diez vai būs daudz labāk, bet nu, mēs nezinām, Luka ir Luka, jā, Golden State Warriors, ir tomēr tendence viņiem augšu pejošu šobrīd.
Minnesota, nu, Kārlis Antonijs Tauns mēnesi izlaidīs, bet ir arguments, ka tā komanda beidzot sāks labāk spēlēt, bet ka viņiem nav divi centri. Kā tev patīk Kārlis Antonijs Tauns un Gobert post games? Jā, tas klipiņš, kas... Tas nav klips, es paskatījos arī pārējos. Nu, jā. Mēs, nu, tā kā, jā, es nav brīnums. Es īstenībā, jā, mēs varam bišķi atkal pavazāt to, un bija tas klips pirms trīs nedēļām, kad Antonijs Edvards salicis rokas uz gurniem stāvēja un skatījās uz uzbrukumu. Īstenībā Kārlis Antonijs Tauns darīja to pašu. Ja, viņi uz mājiņām iet vai pick and rolls ar Goberu vai kaut kāds pick and pops ar Towns, ja Towns nav iesaistīts uzbrukumu, viņš ar stūrī stāv, vienkārši rokas uz gurniem salicis. Viņš tikai šūteris jau bez mazā. Jā, un wow, kāds pārsteigums, ka īstenībā viņš to Ahilu nepārāva, jo tas neizskatījās labi, bet īpaši nu, tā maniera, kā bez tas notika. Bez kontakta, ka tu un pats... Un tas, ka viņš arī saķēra to. Un, tas ir, asas sāpes. Īstenībā Durantam jau arī pateica, ka viņam ikars bija ieplīs vispirms atceries. Un tāpēc Ahils? Un viņš atgriezās pēc tām kaut kādām pāris nedēļām, un bums, tomēr Ahils bija tā kā ļoti cerams, ka Towns tagad... nu nesasteigs atpakaļ, jo tad nu Ahils reāli gads ārā. Tā kā tā, turam acis uz Timberwolves, ka viņi iespējams tagad vinnēs kaut kādas spēles pēc kārtas, bet nu Jazz tuliņi atkritīs, nu Kingiem. Kingi, kamēr viņi turēsies ap šo pozitīvo bilanci un šis nākamais rotips, ja viņš būs pozitīvs, tad viņi tas viņiem palīdzēs, tad viņiem ir iespējas tikt. Jazz, manuprāt, neatkritīs. Tur. Un, lai viņi jau nav viegli spēles. Viņiem ir 5 zaudējumi pēc kārtas, un tas, ko es jums vīri cenšos iestāstīt jau mēnesi, ka Jazz nebūs play-off komanda, bet jūs neviens man neticat. Viņi būs play-off komanda. Jazz būs play-off komanda. Nu, tu esi gatavs uz kaut ko sadarēt? Es esmu gatavs kaut uz McDonald's? Uz Happy Meal? nu, pagaidām, kam nesam kaut ko nopērnu? Nu, uz whisky? Uz viski. Nē, alkohola nevajag. Alkohola nevajag. Ko mēs varētu? Varbūt kāds ar ieteikumu. Bet davai uz kārtīgu maķīšu porciju. Labi, sarunāts, jā. Okay, jā. Caur play-in skaitās? Nu jā, play-offs. Play-offs, jā. Play-off pirmajā kārtā viņam jātiek ir. Viņam jātiek play-offā, jā. Jā, play-offā. Nevis play-inā, bet play-offā jātiek. Okay. Tīkos rikojums tajāt, kā es nopelnīju McDonald. Okay. Tas tik easy vienkārši. Ko? Come on! Veids, nu, veids. Ierakstat komentārus, vai jums liekas, ka Jazz būs play-offs vai ne? Es domāju, ka mēs esam ierakstāti. Būs! Būs man, come on! Es tā kā... Tu esi liels Kelly Olynyk fans. Ja viņi nebū... Mēs varam... Tev ir liela mēs varam uzreizināt arī likmes pēc kaut kādām pārdesmit spēlēm. Tā, jā, piemēram, ja viņi netiks, es ar visu nākamo sezonas podcastu rakstītu Jazz kraklā. Šitā pareiz tev ir... Malons, jā. Bet tad arī kaut kas tev... Bet ja viņi tiks, tad tev ir... Kaut kāds... Tev ir zin kas? Nu, mēs izdomāsim. Mēs izdomāsim kaut ko, bet mēs par to spēlēsim. Pagaidām smaķīt. Bet varbūt mēs esam gatavi sazērstības stūrīt. Aiziet. Aiziem, uztaisam popcornu, atlaižamies krēslos un izbaudam. Kā Roberts Vītols saka, melnā tēja ir desmaizēm. Pareizi, jā. Tu par YouTube leģendu runā. Sazērstības stūrīts. Richard Nett. Tātad parādīšu, nostāstīšu jums, klāstīšu tādu scēnu, kāds notiek. 1998. gada 14. jūnijas. Delta centrs, Salt Lake City, Jūtā. Sastā spēle, NBA finālos. Chicago Bulls pret Jūtas Jazz. Ir palikuši pāris sekundes pāri. Rezultāts ir 85-86. Michaels Jordans no kreisās puses dodas uz sodmetienu līniju garām Brysonam vai Brianam Russellam. Tad ir viņam bija Byrons, Byrons, jā. Jā. Viņš ir Bryons vispār, man liekas. Okay. Jā. Dzīvens Brianam Russellam. Kārtīgi viņi atgrūž. Palacās. Un iemet vienu no ikoniskākajiem metieniem NBA vēsturēm. The Shot. The Shot.
izvirzot Chicago Bulls vadībā ir 87-86. Utah Jazz nekādu nevar atbildēt, un Michaels Jordans izcīna savu sasto gredzenu. Lūk, šādi tas notiek. Un šo visu stāstu, lai pateiktu, kāpēc Michaels Jordans ir GOATS. Mēs esam redzējuši, ka tajos laikos spēlētājs, tas bija stūbuma dēļ vai ne, bet spēlēja caur traumām. Lielākā daļa cilvēku zinās, varbūt sasauks pēc The Last Dance vai kas, kad Michaels Jordans svinēja sesto gredzenu Bahamas kazino ar cigāru. Cigāru griezēja, kas ir cigāru galiņu griezējis, sev pirkstam cīpli sagrieza. Tur, starp citu, sazērstība sazērstībā. Manuprāt, tas bija kaut kāds akal gambling, kaut kas cigāra tajā caurumā, cigāra griežumā caurumā ielikt pirkstu un sagriezt cīpslu. Nu, tev vajābūt vai nu pilnīgākajā pālī, nu tā, ka pilnīgākajā pālī, vai tas ir kaut kas, kaut ko līdzīgi esot darījuši kaut kādas mafijas lietas, kad nav nokārdot parādi. Nu, tā kā, tu Jordanam nenogriezīs pirkstu, ne? Tu griezīs viņam cīpslu. Tā ir, starp citu, sazērstība sazērstībā, manuprāt. Bet, vai tu zināji šo faktu, kas padara, manuprāt, Jordanu par GOATu viennozīmīgi, viens no entajiem, ka Jordans šo metienu veica ar salaustu pirkstu. Wow! Ok. Šis jau ir pēc svinībām. Starp citu, jā. Jūs redzēsiet. Tās pats kā man. Nu, vod. Skaists, ne? Es parādīšu arī bildes iemontēšu. Jā, tas nav vesels pirksts. Wow. Šeit ir arī bilde no, manuprāt, ceturtās vai kurs spēles. Viņš vispār play-off sēriju, viņi tika vienkārši nobindāts. Ja nemaldos, tad šīs vai šīs kals, vai arī starpā tur, kur savienojas, tas tur sūdiņš, tur bija kaut kas atlausts, salausts. Nu, tu redzēji, kārtīgs bumbuls. Un tā ir vietā, lai viņš atnāktu ar ieģipsēs roku, viņš uztina lenti un iemet vienu no ikoniskākajiem NBA metieniem. Ar laustu pirkstu un pēc tam vēl visdrīzāk dīlojot ar kaut kādas mafijas lietām. Šis bija sadarstības turīts Richard Mann. Paldies. Wow! Krūti! Cik dzīvi tev bija jārokās ar šito dabūnu? Šo es uzgāju Instagramā, un tad es sāku pētīt, un par to lausto pirkstu ir Reddit dziļumos rakstīts, un tā ir teorija, ka viņš ir salauzis viņu jau play-off pirmajā kārtā, un vienkārši spēlējis cauri tam. Viņš sūdzējās kaut kādās intervijās pēc pirmās vai otrās kārtas par to, ka viņš nevar īsti uzticēties savam jumpshotam. Tātad metienam pustālajiem bišiņiem ar trojkām, ko viņš meta. Viņš nevar uzticēties, tāpēc viņš sāka draivot uz, vienkārši dzīties uz groza apakšu, un to viņš arī darīja, jo tur viņš ir tā sārtāk. Kas, nu, kas īstenībā 90. Gadu basketbols vienkārši ir, bet, bet tāpat Jordans ir pietiekami labi zināt saviem pustālajiem. Nu, vot, un tad tur kaut kādas bildes sākušas uzpeldēt kaut kas, un kaut kas bija zinājis it kā to faktu, tur kaut kādi bijušie, Džerijs Krauss bija šo te komentējis kaut kādā 2000. Kurā tur gadā, kad jā, viņam bija trauma, bet viņš tur negrib neko specifiski teikt, tur blablabla, es nezinu, kāds viņiem tur tās attiecības. Un jā, un es uzreiz pieliekot klāt kaut ko lietu, ko es atkal uzzināju pilnīgi randomā, kad... Un es gribu zināt tavas domas par... Nē, to es pēc tam pateikšu. Kādas tavas domas par šo te, ko es pateicu par sazvērstības stūrīt mazā? Jā, es kā ilgadējais LeBron haters, līdz brīdim, ka viņš vinēja titulu ar Lakers, pirmais, kas man nāk prātā, tas, kad bija pēc kuriem fināliem viņam tur izrādās bija tur kaut kāds tur lūzums, vai kas tur bija sāpēja plaukst, vai kaut kas tāds. Pēdējiem Golden State fināliem. Nākamajā sezonā pēc 3-1, ka viņi atspēlējās, man liekas, ne? Tas jā, bija... nu tā, ka viņi 0-4 arī, man liekas. Jā tad izrādās viņam tur bija sāpējis kaut kas. Nu tad vienkārši, šis ir vēl viens vienkārši akmens LeBrona lauciņā tajā debatē par to, kas ir GOATs, viņš vai Jordans. Tas bija tas, kas gāja manai galvai caur, tā, kad šo stāstīja. Jā, interesanti. Tas ir fascinējoši, tā vispār tā NBA ēra, kad
tajā laikā kā mauts, ne? Jā, par to visu to flūgēmi, kad tām picām, nu, kad vienkārši tā kā, nu, cilvēki mēģina tik mākslīgi apturēt visu, tā kā iekārta, visa pilsēta, visi mēģina apturēt viens vārdam, viņiem nesanāk, tā kā. Jā. Viņš tiešām, viņš tāds mītisks būtne, tas Jordans kā spēlētājs bija tajā desmitgadē, tā kā. Jā, tas ir fascinējoši, un nevēlti arī neatkarīgi no tā, ko jebkurš, jebkādā veidā izdarīs, būs ļoti liels cilvēks, kas teiks, ka Jordans ir neaizskarams, un man liekas, ka šie stāsti palīdz šai debatai. Šo visu īstumā pastiprina arī tas, ka viņš 98. Gadā, kad bija lockouts, pēc tam arī tā kā vēl vienreiz aizgāja no sporta. Jā. Viņam it kā nebija pietiekami daudz laika, lai veiktu operāciju tam pirkstam, lai viņš rehabotos, lai viņš atlaptu pēc sākuma, uz sākuma nākamās sezonas. Tā kā jā, bet vai tu zināji, ka Charles Barkley nav ar Michael Jordan runājis 10 gadus? Nevar vēl joprojām šajā brīdī? Viņš tikko intervijā pateica, ka jā, viņi ir bijuši vairākas reizes vienā istabā un tā, bet viņš nav runājis. Jo Charles laikam ir tur kaut kad pirms cik tur gadiem pazunījis un pateicis, ka tev vajag labākus cilvēkus riņķī. Jā. Tas, ko tu tur dari, vai ap Charlotte, vai ko. Mm. Es neatceros precīzi, bet fakts tāds, ka divas leģendas šādi joprojām tais kaut kādu bīfiņu. Jā, tu dzīvi, ka te ir atkal mēs varam iesākt tēmatu par to, kāds Michael Jordan ir kā Charlotte Hornets vadītājs un... Nu, tu, labi, tur smagais, tur tas ir vispār. Tur pat īsti nav ko runāt, jo vienkārši nav ko runāt. Interesanti ir tas, cik viņš vispār ir investēts, iesaistīts tajos visos procesos, jo kaut kā tur nekas arī neiet uz priekšu. Teorētiski viņš, tāpat kā ar Jordan Brandu, viņš apstiprina tas, kurš dabūs to apā. Nu, rekur Luka dabūja, tur Zions dabūja. Nu, man liekas, ka Džekam vienkārši golfu patīk spēlēt un kūpināt cigāras un staigāt pārāk lielās biksēs. Nice. Tad ir viņa aicinājumi dzīvē šobrīd. Jā, viņiem labi. Viņš droši vien joprojām maniakāli spēlē kaut kādas poker spēles uz lielām likmēm. Un zvejo. Līdz ar to viņš atpūšas, tas NBA klubs viņam varbūt tur tā. Man arī liekas, ka viņš bišķiņ atpūšas. Tur vairāk kaut kāds, Lebrons pats iesprings, lai viņš dabūtu kaut kādu klubu. Es domāju, ka viņš to skatās kā uz biznesu, jo NBA ir augošs, vēl joprojām augošs tirgus. Un tā nauda, ko viņš ielika Hornetos šobrīd. Viņš ir atmaksājusies, jā. Vairāk kārt atmaksājusies, un brīdī, kad viņš tiešām viņam apniks asociēties ar šo klubu, viņš viņu pārdos ar milzīgu ieguvumu, līdz ar to, nu jā, mēs nevaram viņu laikam kritizēt tādā ziņā. Tieši tā. Jā. Nu, kaut kā tā sazvērstības stūrītes, mēs paņemam mazu pauzu un tūlīt būsim apakaļ ar pēdējām lietiņām. Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Un mēs esam apakaļ. Vai tev ir kaut kas vēl par NBA, ko tu gribētu runāt? Īsumā runāt varētu par daudz ko, par to, ka Boston un Milwaukee apakaļ ir augšākā, Cleveland parāda stabilitāti, tur Indiana Pacers, wow, kā viņi mūs pārsteidz, mūsu over-under betus. Mēs vēl vienu tēmu, bet atceramies nākamajā. Mums taču ir aptaujas rezultāti, kura komanda... Es tev tieši pie Sacramento gribēju. Un es saku, lai aizmirs, jo mums... es ceru, ka es atradīšu tagad čatā, bet es atradīšu. Atkal man palīdzēja. Paldies tam, kurš atsūtīja. Tiemžēl neatceros tev vārdu, bet paldies. Jā, pa daudz ko mēs varētu runāt, ka Oklahoma beidzot vajadzētu sākt tankoties, kad šai Gildžis Aleksandrs ir pārāk labs, bet mums ir, atcerējos, mums tā ir Instagram jautājumi. Ui, tad, starp citu, redzēju, cik smūka bildes izvēlējos. Jā? Labi, tā kā tie, kas nesako izrāvienu Instagramā, es nesaprotu, kāpēc, bet bildītē ir... Šakils un Ils jauns Magic sastāvā pret vienu labākajiem centra spēlētājiem Olojuwon Hakim. Postiņā tur kaut ko daudzās, bet Dream jā. Dream Hakim. Tātad, es te uzdošu jautājums un tu atbildi.
Vai Kristaps Porziņš būs All-Star šogad? Jā. Aha. Tomēr jā, es beidzot tas jā. Es līdz šim esmu bijis nē, bet vēl jau bišķiņ jāiztur, vēl 2 mēneši jāiztur viņam šitādā formā. Vienkārši veselam, jo Bams īsti nav bijis vesels. Miami Heat sūkā. Jā. Nu, relatīvi sūkā viņam pāris uzvars mazāk nekā Washingtonai. Bet savstarpēji, man liekas, ka vienkārši, ja mēs runājam par garajiem spēlētājiem Austrum konferencē un NBA karstajās naglās Twitterī mēs izrunājām šo tematu padziļinātāk, bet tur bija stāsts par to, ka nu pa lielam, kad ir pa centra pozīciju Austrumos, tad priekšā ir Joels Embiids, Bams Adebayo, un tad ir Kristaps Porziņš. Ja Kristaps pārstīt Bam, tad principā viņš ir otrs labākais centra pozīcijas spēlētājs visā konferencē. Miles Turners savu kandidatūru tur var, teiksim, tā iestarpināt šo sezonu. Mēs Jāni liekam pie centra? Nē. Bet nu, pēc pozīcijas viņš ir. Labi, tu man varētu pateikt, ka Jānis ir pirmais numurs, un es tev noticētu. Viņš nekā, Jānis ir Jānis. Okay. Jā. Līdz ar to, man liekas, ka Kristapam, jā, Wizards vēl joprojām ir pozitīva bilance, viņam tur ir jābūt. Plus, tie, tās divas zvaigznes, kuras drīzāk, par kurām balsos, būs Kristaps un Bīls. Jā. Bīls pagaidām izlaidz vairāk spēles nekā Kristaps. Jā, un vēl viena lieta, tas, ko tu man atgādāji par balsoju. Ja mēs Girgensonu, ja Latvija dabūja Girgensonu NHL zvaigžu spēlē, tad nu, come on, bišķi saņemamies. Jā, mums tas fanu balsojums arī diezgan svarīgs. Jā, nu tur Girgensonu gan bija, ne, es tikai parīju, es atceros, ka katram cilvēkam bija 10 balsis, un tur varēja reizi dienā, un tā arī bija, tā kā visi 10 balsis stādēja. Bet jā, jā, tiesam citi ir divi jautājumi no diviem dažādiem cilvēkiem, kāda iespēja KP spēlēt zvaigžņu spēlē. Viņš iespējams varbūt netiks iebalsot uzreiz, bet kā kāda, kas aizstās viennozīmīgi, viņš ir, mēs pat varam runāt, viņš top 5, top 6 ir līgas labākais centrs šobrīd, kāpēc gan ne. nākamais jautājums. Yeah. Ģīmes zinās. Vai Minnesota spēs tikt vaļā no Gobera? Un dabūt kaut ko sakarīgi pretī. Nē, nē, kategoriski nē. Viņi ir pārāk dziļi iebērzušies, nē? Nu, tu nevar. Tas būtu tāds suņi tā gājiens. Tā cena, ko viņi samaksāja par viņu. Jā. Nu, viņi, es tuvāko gadu divu laikā neredzu, ka viņi var tagad tā kā atdot to. Jā. Viņi nevar to, tu nevar savai fanu bāzē pamatot to, ka tu iztērēji principā 5 pirmā raunda izvēles. Pret spēlētāju, kur tu vienkārši pusotras sezonas laikā aizmaini pret kaut kādu vienu spēlētāju un otrā raunda izvēli. Nu, tā kā, jā. Līdz ar to esat pacietīgi, Minnesota fani, esat pacietīgi. Varbūt, ka tagad bez Towns jūs pēkšu labi sāksiet spēlēt. Jā, viennozīmīgi. Es nezinu, viņi vispār drīkst, ir kaut kāds laiks jāpaiet, pirms mājiņas sākal veids Minnesotai, bet... Nu, neizskatās, ka tik pozitīva tā mājiņa veik. Un es, nu, labi, tas būtu rītīgs suņu gājiens reāli, viņu vēlreiz aizmainīt. Tas būtu baigi smagais. Tas būtu baigi smagais. Jā. Ir lietas, ko darīt pirms tam. Vēl viens jautājums pēdējais. Es tikai, diemžēl, tikai jums tik dot kaut kādas stundu, lai varētu aizpildīt viņus. Tā kā sorry, bet ņemsim, cik ir. KP41 punktu spēle. Ko Dallas saka par to? Es tev varu pateikt, ko Dallas saka par to, jo es lasīju daudz komentārus par šo. Tad, kad tagad visas populārās basketbola komūnas ne, bet sociālo tīklu labs lika iekšā KP41 nomet. Daudz par tiem 4 rebiem cepās. Jā. Daudz cepās par to, kāpēc viņš tāds nevarēja būt Lukam, ķipa. Un tad ir kvotos Luka needs help, Lukam vajag palīdzību. Jā. Un šis te viss. Bet realitāte, tur bija arī daži, bija daudz, nevis daži, bet daudz Mavericks fani, kas tā kā pateica, nu, ka tā kā tādā sistēmā, kā viņš tagad spēlē, viņš nespēlēja Mavericks. Un tie iespējams ir Kristapa fani, nevis Mavericks fani, bet tā ir arī taisnība. Nu, Kristapam nebija nevis pusi tik daudz bumba kā tagad, un viņam nebija nekāda brīvība tur. Es domāju, ka Mavericks ir pat kaut kādā ziņā priecīgi, es nezinu, jo viņš... Jā, ko Mavericks saka par to? Neko. Jā. Kā mēs apspriedām iepriekš, Mavericks ir komanda ir būvēta uz cipariem,
Un Kristaps neietilps cipuros. Arī tagad es pieļauju, ka viņš nav vislabākais analītikas spēlētājs NBA. Nu, tā kā pat ar visām 41 punktu spēlēm, 4 rebaudiem un tā tālāk. Tāpat tās tas mid-post, tie isolation viņam nav super efektīvi. Jā. Un arī viņa trīspunktnieku procents nav super, super efektīvs. Nu, tā kā viņš... Tas, mēs esam ilgadējis super skorers redzējuši Jamal Crawford, Lou Williams, vispār, ja, nu, ir iemesls, kāpēc viņi nāk no benča un kāpēc viņiem, viņi spēlē ļoti striktu lomu komandās un viņi, uz viņiem neskatās kā uz superzaigzni, nepārspīt tam, ka viņi met 20 punktus vidēji spēlē. Vienkārši tas, ka nu, Kristaps, jā, viņš var, bet viņš varbūt to neizdara visefektīvākajā veidā un Dallas vienkārši bija cipar komanda. Kuras plānos neietilpa tāda kaut kāda nezinu, gaidīšana vai kaut kas tāds. Nu, viņam bija jāspēlē vienkārši konkrētā veidā, konkrētā stilā, un tas nenotika tajā vietā. Es domāju, ka viņi tāda, nu, viņi tāda vienaldzība skatās uz to, kas notiek Vašingtonā šobrīd. Jā, jā. Valdis arī vēl spēja ierakstīt, ko gaidu Kjūbanu komentāru. Kjūbanu pilnīgi vienalga. Viņš ir tāds patriots par Maverikiem. Viņš varētu, man liekas, savu sievu bērns pārdot, lai Maveriku tikai vinnētu vēl vienu titulu. Bet tie bija 4 jautājumi. Diemžēl tiešām tikai pusotra stunda bija, lai atsūtītu, bet paldies visiem 4 sūtītājiem. Man pēdējais jautājums. Lok 3 zvaigžņu balva. Mm-hmm. Kurš ir ķieģels vai klucis vai ko introdot zelta? Tā kā no zelta zelta? Nē, apzeltīt. Ar zelta baloniņu apūst. Gada sporta federācija, Latvijas basketbola savienība, futbola federācija vai kamaniņa sporta federācija? Atrod lieko. Start one, bench one, cut one. Nē, fuck one, marry one, kill one. kill one, kamaniņas droši. Mary un Basīts un kas bija? No, nē, es otrādāk tieši. Es futbolu merījošu, fakošu Basīti. Nu, futbolā ir reiz 4 naudi. Vai ka sens? Jā, es patīkos langās. Šis ir jau atkal dziļajāk, kas skatās līdz beigām. Jā, kas baudu šādu veidu saturu. Nē, mēs esam viensprāts, jā. Nu jā, nu, jā. Federācija, cepuru nost futbola federācija, mums arī Viljām Hills sadarbība futbola federācija, bet basketbola savienība ir pacēlusi kaut kādas visu to lākmē līmenē ar izpārdotām sēdvietām un viss tas darbs tur. Nav pārsteidzoši, kad... Bet futbola arī iet skatīties tagad. Nu iet, bet nu, tur iet pāris tūkstoši, tur ir ļoti, tur ir daudz vairāk, man liekas, ieguldīts darbs, lai atnāk tie cilvēki nekā basketbolā, manuprāt. Es nezinu, un tas... Jā, bet bļāņas mēs varam kaut kādā normālā stadionā spēlēt, tas ir iespējams. Jo nu, nav, nu, visi cilvēki, ko es runāju, es viņu super bēdīgi, tā kā par pieredzi. Nu, nu, tas ir dancāšanai stadions, jā, un instrumentu koncertiem. Tā kā, tas būtu, tā kā, ja futbola federācija to īstenos, tad visi ziedi futbola federācija. Jā, basketbola māja būs, varbūt būs arī futbola šķūns. Jā. Gada treners, divi futbola pārstāvi un basketbola, tad Luka Banki no Valmieras Jurģis Kalns, galvenais treners, un RFS galvenais treners. Kad tu tagad sadasmo rītīgi kaut kādas basketbola fans, bet Viktors Moras. Ja mēs skatāmies pēc ja mēs skatāmies pēc panākumiem, tad es jau nezinu. Nu, laikam Banki jādod, vai Morozam. Es nezinu, Jurģim laikam. Jurģis trešajā vietā. Jā, grūti. Mums gan teica, lai mēs par futbolu nerunājam, bet mēs nu, kaut cik tā kā sakojam līdzi. Nē, nu, ja tu mani prasi, tad Luka Banki. Nu jā, protams, bet, tieši ja tā. Ja tu var uzprasīt cilvēkam, kurš tu var uzprasīt kaut kādām gaiga lietām, viņš varbūt citādāk teiks, es nezinu. Jā, cilvēks, kurš ir jā, visos sportos iekšā. Jā. Atgādini pēc tam. Es varu atgādini. Okay. Aizkamers noslēpu. Gan paralimpiskais sportists. Man nav, diemžēl, tik spēcīgs viedoklis šeit. Gada sporta komanda. Basketbola izlase, floorbola izlase, futbola izlase vai hokeja izlase? Who? Who? Nu, laikam basketbola. Es nezinu, mums ir tāds bišķis bajas. Bet... Ar ko hokeja izlase būtu nopelnījis? Nav skaidrs, laikam. Bet... Kad...
Mēs turamies lielās divīzijās, nezinu, mēs divus gadus un uzrīkosim pasaules čempus, nezinu. Viena no disfunkcionālākajām federācijām Latvijas sportā ir hokeja federācijas, tur citu šautots viņiem. Sveiciens, jā, sirsnīgs sveiciens. Gada sporta man... ja tu man prasi, es saku par basketbolu, tāpēc, ka es to saprotu. Nu, labi, es esmu lietas kursā, es vienkārši, man tiešām rodās jautājums, ko hokeja federācija... Es gribu dzirdēt arī jūsu versijas, starp citiem, jums tiešām pamatot versiju, hei, hokejs, pasaules čempions, blā, blā, tā kā basketbols tikai kvalificējās, viņi neko nav parādījuši. Forši, ka jūs uztaisījāt COVID čempu, un forši, ka jūs uztaisījāt čempu, kurš ir super pārcenots, un tā kā vidējais latvijas nevar uz aiziņu aiziet, tā kā. Jā. Gada sporta mazā komanda. 3-3 izlase Graudiņas un Mojlova, Latvijas kamaniņa sporta izlase Pekinas olimpiskās spēlēs vai Latvijas riteņa kērlinga izlase. Volejbolists, man liekas, tā kā 3-3 čaļiem, viņi tagad ir superīgi nospēlējuši to pēdējo nogriezni, tur nenormālākais uzvaru. Jā, 27 kārtas, 4 turnīri. Un bet laikam tas, ka tik polarizējuši tas gads bijis, ka viņi nebija kopā to pirmo gadu pusi, un tagad viņi atkal ir kopā, un viss tas traumas, un ir kā ir diezgan labs arguments, kāpēc viņi varētu būt. Bet man vienkārši liekas, ka, nu, tā kā, ka meitenēm jāiedod tāds būstiņš un volejbolistēm, un kad viņas tomēr ir tādas konstanta vērtība, nu, zikā, viņas ir divas. Nu, plus viņas ir jaunie talanti teorētiski. Ja 3-3 izlases ir kors, kas ir spēlējis jau daudzus gadus kopā, un tā atzinība reāli nāca viņiem pēc olimpiskā gada, un tad viņi bija tur gada komanda, un viss pārējais gada sportists, un tas. Tad, jā, varbūt var dot, bet varbūt šis ir jau no tā, ko mēs runājam, kad nav konsekventums. Interesants arī ir faktors, kurā laikā tiek veidot šis tops, piemēram, čaļi 3-3 tagad pasaules tūras finālposmu uzvar. Jā. Iespējams, balsojums būs visam cits, un tur būs tas jau, tas fināla turnīrs notiks pēc balsojuma. Tā kā, nu, līdz ar to, nu, jā, ļoti nepateicīgs, jā, formāts. Bet, jā, ok, gada sportists tehniskajos sporta veidos, Jānis Baumans, Kristaps Blušs, Pauls Jonas. es pat laikam esmu bišķiņ lietas kursā. Pagad, tu zini, viss. Jā. Blušu. Es došu Jonasam, tāpēc, ka viņš vienkārši džeks no laustas muguras ir vēl joprojām. Jā, tas vienkārši trāk, jā, tas nereāli. Es došu Blušam, jo viņš man patīk. Jā, līdz ar to es vienkārši tā no tādas, ka es esmu pietiekam maz izglītos šajā sfērā, lai es kaut kādu citādu gudrāku lietu pateiktu. Jā, nu Baumaņi ir... Es tev pēc tam izstāstīšu. Tur ir... Paga man jāpierakst visu, ko es tev man jāizstāst. pierakst Baumaņus. Jā. Es... Best for sport. Jā. Mums būs par ko parunāt. Tu gribi tagad parunāt? Ev, tie, kas var tagad līdz šajienai tikuši, vai mums ir jātais Patreons izrāvēns After Dark, kur mēs visi lietas, ko mēs runājam aizskatrāt. Mēs būsim dārgi. Mēs būsim dārgi, bet tur būs sulīga informācija. Bet jā, gada sportiste, Eiduka, Tīna Graudiņa, Līna Mūze, Jeļena Ostapenko, Tīrumi. Boh, tu man izstāsti. Es nezinu, te arī laksu varēja ielikt, es nezinu, kāpēc nav. Es tev nepateikšu, man grūti ir. Ja man jābalso... Nu, Graudiņa? Ko saki? Graudiņa? Graudiņa, Mūze. Viņa šajā gada sākumā pabeidz NCAA ar visiem tituliem iespējām. Nu, come on, tad jā. Jā, nu tad Graudiņa, man liekas, Līna Mūze palabojot, ja tā nav, bet kaut kādu vienu dimantu posmu kaut kur tika trīniekā. Ostapenko, nu, ir dubultspēļu karalieni tagad ļoti labi beidz, bet viens spēlēs tā. Es vēl tur ir vairāk apsvēru, kāpēc mēs negribam, lai viņi ir... Jā, tur vēl vairāk. Jā. Bet gada sportists, Gustavu mīļais Denis Vasiļos, Kristers Aparjots, Martins Dukurs, Rihards Lomašs, Kristaps Porziņš. Un pilnīgi tā kā liekas, cik nedabīgi ir ielikts tas, ka obligāti vajag būt kādam ziemas sportistam un vasaras sportistam. Bet nu, tas ir loks, tur, protams, ka tā būs. Nu, dodam Lomikam, nu. Nu, tagad, ja Lomiks labākais no LBS tā tur, tad Porziņam vajadzētu būt gada sports, tam, nu, viennozīmīgi. To, kā viņš, jo vēl tādā skatpunktā, gan kā uz globālās skatūs, ko sauc par NBA, gan uz Latvijas izlases. Jā. Bet skaties, ja tā stāsts būs par to, ka mums ir pirmais pasaules kvals, kurā mēs piedalīsimies, un Lomiks bija galvenais...
Celmlauzes. Celmlauzes šim procesam, tad es domāju, ka tas varētu tā būt. Jā. Nu labi, kaut kā tā, es nezinu, sanāca ļoti sulīga epizode. Viņi būs arī šovakar ļoti centīšos samontēt, vai jau šodien gaisā. Liels paldies, ka klausījāties un skatījāties. Mēs jūs mīlam, ieskojot mūsu Instagramiem, Viljam Hiljam, spēlējam atbildīgi. Tiekamies nākamreiz. Tiekamies NBA karstajās neglās. Sadarbībā ar Viljam Hiljam.